rekur Nelu šodien Makejs pamācījis pabraukāties ar manuālo ātrumkārbu. Man ir automāts. No. A, čo tu? Ā, es domāju, tu uz zaģi jau sēties. Viņa līdz galam, nu, mazmīšās. Paskatīsimies, kā viņa tas sanāks. Vēl. Pa bišķiņam atpuskai. Nažmī līdz galam un pa bišķiņam atpuskai. Pa bišķiņam vēl mēdiņi, viņš jau mēdiņi. Nu, tad jau labāk automātu. Pristielgivis. Oi. Ой-ой-ой. Выжми сцепление. Барба, потише музыку, не? Лала, не трауте. Выжми сцепление зажигания. Вы с галом поверни. Все, отпускай ключик. Сцепление не отпускай. Все, одно. Все, сцепление отпустила, лы с галом? Теперь нажми, сейчас нажми. Сцепление. Ar nosočku, vot šī tā, jā. Līdz galam, pirmo ātrumu. Un pa bišķiņam atpuskai, pa čučuť, kamēr mašīna načņot trogaca. Un tad piespēt drusiņ gāzi. A kura gāzi? Op, sbrosim. Tev rocene strādā, Makej? Man strādā. Davai, ja kola vaismu, pad rukai bolā rocene. Sceplienie. Zavadī. Tā? Jā. Pa bišķiņam jālaiž vaļā. Atpuskai. Pa bišķiņam, kāds... Pa mīlim? Pirmu ātrumu. A kura ir gāze? Tev nevajag pagaidām gāze, redzi? Nevajag ģidāts. Davai, sapriņi. Brīzāk man jāpamācās, jo neatceros, es ir raukus ar manuālo. Sceplienie. Zavadī. Kāk? По бишчиням. Лениням, по висам лениням. Первую передачу включи. Вот по бишчиням, вот как машина трогается. По миллиметриям. По центикам. Ленам. Отпусти полностью, отпусти. Нажми сцепление, отру передачу. Нажимай сцепление. Отру. Все, а по бишчиням, давай отпускай. Bišķiņām. Griezies. Все, на otru нормально будет. Tagad немножко правый газ чуть-чуть. Так, газ правая. Šitā, da. Uz pedāļiem nedrīkst skatīties. Uz kurā? Labi, brauc. Tormoz zin kur? Pa vidu? Jā. Выжимай сцепление и тормози. Заводи сцепление, пирму. Заводи. Первую. По бишчим поехали. Оп. По бишчим, нос ластулый. Выжимай сцепление. Выжимай лызгалом отру. Так и газу, друзья. Bišķiņ. Tā ir ceturtā. Normāli, tarmazī. Nu, zavadī. Oi. Jā, daža bajūs. Sceplienie. Līdz galam. Vot. Pirmu pagadu, davai. Vot. Es došu vien, ka braukšu tāpatās kā Nella. Сцепление отро. Tev nav jāskatās uz to, tev jāizjūt. Davai, patihoņku tās, atpuskai. Сцепление. Pa bišķiņam, ja tu laidīs ātri, viņu noslēps. Es jau lēnu. Nu. Zavadī. Dievs. Pirmo. Заводи.
вначале сцепление лыц галом сцепление. Первую. Ну, по бещеню. Оп, не отпускай, вот так вот, вот, вот. По бещеням, по бещеням. Лыц галом выжимай. Вот, ро. Вот, и так это по бещеням, матка. Газу давай. Да? Первую. Вот, ро. Нажми сцепление. Obligāti jāspiež. Davai. Sciplēņa nozīmē sciplēņa ir domāta. Pa bišķiņam nevajag? Nela sciplēņa domā tam, lai tu šito varētu pārslēgt. Jā. Arī visu laiku jātur? Nu, nē, visu laiku nē. Vi nažimāji pirmo. Tolka tronulas, praiehala čičuči, nažimājiš otro. Tev viņi jātur tad, kad tev jāpārslēdz ir ātrumi. Нажимай, вот, вот. Лиц галом нажми педальку сцепления, вот. Опускай по бищеням. Газ давай. Монари грибас попробовать. Попробуй. Мой ман санакс. Ну, раз. Ну, не могу. Ну, по чуть-чуть, не все сразу. Тогда вот риза, когда Нелла и Германа ее побрал. Я. Мне вкус века, ну, давай. Скоро автомату. Так. Я хочу его попробовать. Ну давай, сейчас подъедем до тебя. Es arī māku to braukt. Nu pagad, es ar mākiju gribu izbraukt mašīnu. Попробовать, kā это bija. Līdz galam nažimāj вторую. Вот, un pabīšķim, давай. Un tagad gaz, давай. To уже не помню, cik es jau 8 gadu, nie больше. 10 gadu jau nāc. Stipriņu выбирай. Viss. Daži ja pa plašatka vēl. Давай, давай, brauc un brauc. Kuda? Nu, brauc kūtā, nalieva brauc. Bet es tipu šeit pamēģināt pabraukāties. Tarmaļ, pritarmazī, gazu puskai. Uzumai gaz. Tu to mašīnu makiet taisies norakstīt? Atpustī gaz. Сцепление убери, ногу со сцепления вообще Мой. Убирай. Вот, газ, давай газ, газ, газу, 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 газу. Вот так вот, быстрее не надо. Ну, я гонку, а я вот так это делал. Газовую педаль. Отпусти, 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 отпусти. По чуть-чуть нажимай. Вот так вот. Быстрее не надо. Смогу, да. Можешь. Только по ямам не езди. Если бы шли как Тара, пофильмать, как Нелла, пари, брауз. Ну, давай. Тогда Нелла сцепление, тормоз. Тагат? Тагат. Тогда шли как Шара. Лиц галом тормоз. Дури. Вот так, visi. Neitrālajā, visi tā, mamma kā pārā. Tā, patējiens netikšu. Patējiens. Tā, pauze, es nelieku. Pafilmēšu. Plēņie pierni. Kā Nellis braukā.
Nelis, mans Nelis brauc. Mammai virsū, jā. Pēc tam viņai iedošu savu automātu. Jo tas būs viņai vieglāk. Kaut gan jā, labāk jau mācīties uz manuālo uzreiz. Augsti paliek, rokas sāk trīcēt. Upā noslāpa. Iedomām pamēģināt bišķiņ. Es aizmirdu. Es uzlikšu pauzi. Tagad mamma pamēģinās. Sā, spēršu nevēlam. Nu, kā tas saprieņi normāli būt? Čo te jau bajuš? Nē, tu ne na pētku līdz galam ar nosku. Ar nosočku līdz galam. Nosok, jā, līdz galam. Nažimai. Нормально. И побищем, да, побищем, отпускай, отпускай. Я не чувствую, мам байге апавер бези. Ну, давай отпускай. Папец майса. А ты не держи ее на это самое, на папе же. Ты должен на носочки. Ты... На сцепление второе. Ну, давай. Цепь же апаус. Можешь убирать. А, в туре, а, вегли. Маке я еще хочу. Давай разгони с третью. Что-то неудобно, вы не тогда. Как будет, если же, мам, пара, ту вы. Да. Ну вот, а ты говоришь, не умеешь, блин. Очень даже неплохо. Мантувись, это просто непривычно, я? Ну, мам пара, ту, сава сейшу как куди. Мамой, но ты осилась. Сцепление, сцепление. Вот. Второе. Ну, уже все, да. Да. Что ты сцепление? Мама, если толба, варешь? Если посмотришь, я нажимаю, мам, папа, я спру, стекшу. Так это не на арпятку, то ар носочку тыкай. Сцепление тыкай ар носочку. Ну да, бет винч ман леди тут. Так ты виню вот шита, вот шита, вот шита. Шита, я. Ман это рогу, кая. Ну я? Шита тыкай. Тыкай ар носочку. Ну что, надо держать? Ты вел фильмы? Не, Лиса Дзара. Так, ты у тебя дарки? Ну, я сам. Газа, бремза, бензин. А куда это бремза? Газа, по лапу бремза, и... Bet tev, tu ne, tev jā, ar vienu, tu jau zini, ar vienu kāju vajag. Tā? Tā, nav pārāk tu tā. Mamma, nu, te skatās. Nu, tad pat tu ir.
Paga šito. Iesprādzējies. Paskā tev paga. Paņēdīt. Nav vērta, mamma, jūs būs raudzēties. Sēsim galvā ar tev. No, varst iedarbināt un viss? Jā. Paga. Es darbinu, es neko neturu. Es parasti arī, ka darbinu. Tikā pedāli. Pedāli. Nu, tur es parasti spiežu... Kurumā? Es parasti spiežu bremzi. Tā parasti ar, līdz galam? Jā. Nu, es tā parasti daru. Tur, kad iedarbinu noņem? Es tā vienkārši spiežu. Tā, kad iedarbinu. Jā. Turi. Līdz galam. Maki, es nesēdēs te? Es nezinu, viņš gribēs palūdzēt. Sēdēs? Laikam. O, paiekli, nav. Maki, es atvāju tādē. Davai, paiekli. Nu, paspies gāt. Pagaidi. Tur ir bremzi, tagad piespies bremzi. Līdz galam? Jā, nu es tā parasti daru. Un draivā lietas. Ir draivā. Gaisnes ir ieslēgtas. Kur šitās, jā? Jā. Un kas vēl? Rocene. Un arī pa bišķam laid vaļā. Ko, rocene? Nē, rocene taisa normāli. Viss. Un pa bišķam laid vaļā. Bremzīt laid vaļā. Nu, un man pēc gāzes piest? Viss, un pēc tam pa bišķam gāzīt. Tikai negonko. To jau nespies. Biežās. Tu viss biežās. Nu, tikai galvenais pa bedrēm nebrauc. Negonko, Nela, turi uz gāzi arī. Man nav pedāļu. Nebrauc tik ātri. Līkamiem negonko. Te tu var bišķiņ piespiest galvā. Galvā es pa bedrēm nebraucu. Nebraucu pa bedrēm. Nu, automās pa visam, jā? Nu, da? Nu, da? Iedomājies, ka tev šitien tev mašīnas centrs, laibiņu starp kājām tās bedres. Es laižu! Sūdīgs ceļš ir. Akmeņi. Nu vienīgs ceļš, kur varu pabraukāt. Nē, tu citu vēl. Tur jau taisīt lielāko leņķi. Tā ir. Brauc, no. Pafilmēšu Nelis. Tagad. Kā Nelis braukā man? Stūrē ar abām rokām, lūdzu. Nu, tu var izbraukt, nu, aizbraukt līdz turienai, ja tu gribi. Nu, tur, kur var arī. Tikai galvenais pa bedrēm nebrauc. Kur, tur? Nu, jā. Tur, jā. Mašīna, Makai. Kur, Makai mašīna tur ir? Tur, tā zina. Nu, reku, te arī placīts ir. Brauc. Reku, tur arī var apkārt, jā, var uztaisīt. Aizbrauc līdz Makai mašīnai, tikai tur būs bedres. Nu, labi, lēnā garā grījas. Kur? Nu, pa kreisi. Tur vienkārši bedrains ir. Mēs arēšu apakaļ, vai ne? Kur apakaļ? Es ķemeniem piesnūt. Nu. Tā var, tā brauc taisni. Vari tur, kur gribi.
nebrauc pa Zarinelis. Pa bedrēm un kruķī stūri. Garmāliņa mēģina, ko tā nobrauc smuki. Tu tā baigi žarka jau te ir. Stikliem nevajag. Nē, pa instruktoru strādāt laikam man nervi neizturētu. Особенно своих учить. Своих я сатрилась, смотри, когда Артурс ван мацей лидз ассарам то рейс. Тоже нервы, я? Без измея, искре, яра, все, я стоит, эй, это плюс весь. Нет, так и есть, своих лучше не учить. Да. Негриби, с собой я драуть ему. Да, лучше не учить. Бедры скатис. То бедры те шарир. Ну, тур вар турай, ну, кур вар турай, ну, вар, вар. Вторую виналка? Нет. Надо курьепс арī tur var. Tā uzmanīgi te bedre ir. Bedres mēs nebrauksim. Drošāk, drošāk spied gāzīti. No. Tik skaties, vai mašīnas nebrauc. Es izšofaču. Piebremzē, bišķiņ, piebremzē. Skaties, vai mašīnas nav. Nā, kur vēl? Nu, nezinu. Vēlāk. Kur uz mājām? Tā, te būs bedres. Tagad, pa. Paga, nu, nē, lai es... Ja es skruķīju, tad tu nekruķīji. Nu? Ja poņu, ja tož, man Artūs arī, viņš skruķīja un es arī saku, ja es aiztieku stūru, tad tu neaiztiec. Ja, nu, pravi, ty tā znaš, tu tā, nu... Nie, nu, ja sa manē, viņš man... Nu, kad viņš... Nu, brauc. Kad viņš man mācīja, viņš jau arī teica, kad on bija ļoti ruļā, jā, pa svojiem, da. A ty to, svojiem, pa svojiem, v razdīs Viņš jau, kur tu taisnīci, ja es jau? Nu, griez. Viegli? No ar manuālo jau arī nāk, kas nav traks. Nu tad es izkāpšu ārā, davai, lai makais apsieros, papilmēšu tev, kā tu brauc ar manējo, ja? Paga, nelaid, uzlaid parking. Ты же, Nelka, все умеешь вроде как. Nu jā, lai viņš tak... Pieaugušam te jābūt blakus ir. Tu jau... Man Makijs nesēdēs! Aiz ar mammas mašīnu pavisam. Pavisam cita braukšana. Nu, tālu aizbrauca. Nevaru es pietuvināt. Skaņa kā lidmašīnai.
Ar to arī mūsu šodien braukšanas nodarbība ir beigusies. Nu, saki savus pirmos iespaidus. Nella? Nu, viss, braucam jau.